Vairāk nekā 20 gadu laikā slēgtas gandrīz 400 skolas visā Latvijā. Šobrīd jau pieņemts lēmums arī par Alojas Ausekļa vidusskolas klašu slēgšanu. Un kaut gan Latvijas pašvaldību savienībā uzskata, ka īstenojumā izglītības reformā ir daudz nepilnību, skolas slēgšanas vilnis visticamāk turpināsies. Vairāk skaidro Diāna Āboltiņa no Zemgales reģionālās televīzijas. Alojas Ausekļa vidusskolā šobrīd mācās 235 skolēni, no tiem 32 vidusskolas klasēs. Vidusskolēni vidējo izglītību iegūs vēl šeit, taču jaunas vidusskolas klases vairs nodrošinātas netiks. Personīgi es esmu ļoti satriekta, jo mana mamma ir beiguši šo vidusskolu, es pati, mans vīrs. Man meita vecākā, un tagad arī jaunākā gatavojās bēgt. Vecāki uzskata, ka jautājums par skolu tīkla reorganizāciju būtu ietverams topošajā Limbažu novada izglītības attīstības stratēģijā, kas ļautu situāciju raudzīties plašāk. Tam vajadzēja būt garākam procesam, informētākam, par to būtu jādiskutē, jārunā, lai tas ir tā kā vispušu viedoklis un redzējums. Tuvākās skolas ir Limbažos 30 km, Valmierā 50 km attālumā un Salacgrīvā. Izvērtējot skolēnu skaita dinamiku, pašvaldībā pieņemts lēmums Alojas Ausekļa vidusskolu turpmāk reorganizēt par pamatskolu. Bērnu skaitu mēs analizējām sākot jau no 2010. Gada, kur laika posmā no 2010. Gada līdz 2022. Gadam ieskaitot, skolā ir tikai viens mācību gads, kad izglītojamo skaits ir virš 40. Visos pārējos gados tātad bērnu skaits ir bijis nepietiekams, un vienā gadā pat vispār netika nokomplektēta 10. Klase. Uz 2022. Mācību gadu bija vien 3 pieteikumi vidusskolas klasēs, taču jābūt vismaz 10, lai pašvaldība saņemtu mērķu dotāciju finansējumam attiecīgajam vecuma posmam. Tikmēr pieejamais atveseļošanās fonda finansējums ļauj stiprināt pirmo 9. Klašu posmu un skolas vidi, ko arī dzen pašvaldību lūkos izmantot. Novadā arī domās, ko darīt ar citām mazajām skolām. Jā, ir mums arī relatīvi mazas pamatskolas, par kurām droši vien mums nāksiet domāt, ko tad ar viņām darīt. Izglītības un zinātnes ministrijā skaidro, ka sarunas par skolu tīkla reformu ar iesaistītajām pusēm un Latvijas pašvaldību savienību nenorit mierīgā gaisotnē. Jā, sarunas nav vienkāršas, jo katrā pašvaldība ir individuāli gadījumi, kāpēc ir pamatojums, kāpēc ir viena, otrā un trešā izglītības iestāde. Daudzām mazām klasēm nodrošināt pretī pedagogu, tas ir izaicinoši, līdz ar to ir jāmeklē citi risinājumi. Mēs aicinām ministriju uz nopietnu sarunu par to skolu tīklu, nevis kaut kā mēģināt ar voluntāriem pasākumiem vēl kaut ko aizliegt bez finansiāla pamatojuma apakšā. Pašvaldības vēlas arī redzēt detalizētu izdevumu pozīciju analīzi par transporta izdevumiem, iespējamo internātskolu veidošanu apkaimēs, izdevumus, kas gulstas uz mājsaimniecību, pašvaldību un valsts pleciem. Pamatskolas un sākumskolas tā ir vesela ielaista problēma, kas ir saistīta ar to, ka neadekvāti ir taisīta pati izglītības reforma. Kamēr noris cīņas par skolu tīklu, Alojas Ausekļa vidusskolu jau gaida pārmaiņas. Diāna Āboltiņa, Igors Paļažājevs, Zemgales reģionālā televīzija.